Labdien vēlreiz. Labdien. Sāksim presas iespēju vārds valsts prezidentam. Nē, mums šodien notika kārtējā tikšanās ar ministru prezidentu, pārrunājām daudzus jautājumus. Viens no būtiskiem jautājumiem bija par Eiropas padomes Junkera kunga piedāvāto plānu attiecībā uz turpmāko scenāriju, uz turpmākajiem scenārijiem patvērumu meklētāju uzņemšanā Eiropā. Un mēs vēlreiz apliecinām to, ka Latvija ir gatava turpināt uzņemtās saistības, ko Latvija ir paziņojusi Eiropas Savienībai, bet te pašā laikā, runājot par jaunām patvērumu meklētāju uzņemšanām, Latvija joprojām uzskata, ka mēs pieturamies pie brīvprātības principa un esam pret obligāto kvotu principa ieviešanu. Tā skaitā mēs esam ļoti rezervēti attiecībā uz soda naudu noteikšanu. Ja valsts, teiksim, atsakās pieņemt patvērumu meklētājus. Tā kā Latvijas kopējā nostāja, ka pēc brīvprātības principa ir jāturpina Eiropas politika. Bet kopumā Eiropas Savienības migrācijas politika sevi nav attaisnojusi, un to mēs redzam arī ikdienā, ka bēgļu plūsma, ja patvērumu meklētāju plūsma uz Eiropu turpinās, un, protams, ka ir jāmeklē risinājumi, kā ierobežot šo plūsmu, un tāpēc ir ļoti būtiski pildīt jau pieņemtās vienošanās, kas ir gan Eiropas dienvidu austrumu robežu stiprināšana, atpakaļ uzņemšanas mehānismi, stabilitātes nodrošināšana tajās valstīs, no kurienes nāk patvērumu meklētāju, un, protams, Eiropas Savienības un Turcijas vienošanās prasību izpildi. Tā kā tas viss ir jāņem vērā, turpinot diskusijas par patvērumu meklētāju politiku Eiropā. Mēs pārunājām arī šodienas teikt, labāko ziņu. Es domāju par to, ka ir pozitīvs lēmums par Latvijas pievienošanos sēdī. Un gaidām šī arī pievienošanās dokumentu parakstīšana, kas notiks Parīzē 1. Jūnijā. Faktiski tas, ko mēs ar prezidentu kungu arī pārunājām, ir, ka tas, protams, ir Latvijai ļoti liels gods un šajā būt kopā ar visiem, kas pielieto ļoti augsts standarts visās savās prasībās valstī, bet ka mums tas ir jādara jebkurā gadījumā, neatkarīgi arī no tā, vai mēs esam vai neesam, bet šie pārvaldības standarti un labākās prakses, tā ir jābūt pa Latvijas ikdienu, un tas vienkārši mums ir jāturpina un jāievieš, ka mums tā vienkārši ir, lai mums pēc tam par šiem lēmumiem un par savām prasībām nevienam nebūtu arī jākaunās. Sāksim jautājumus Latvijas televīzijā. Labdien, Latvijas televīzija. Es gribēju pajautāt, vai jūs runājāt arī par šo situāciju, kāda ir izveidojusies ar Stambuls konvencijas neratificēšanu Latvijā un ar Rasneču kunga palikšanu amatā, jo Jums ir kāda droša informācija par neratificēšanu konvencijas, jo katrā ziņā mēs par šo jautājumu runājām, un, protams, es izteicu gandarījumu, ka valdība vakardien ir pieņēmusi lēmumu, ka Latvija parakstīs Stambulas konvenciju, un tātad ir attiecīgi lēmumi pieņemti. Attiecībos ratificēšanas procesu, protams, var būt par izrādīties kādas problēmas, bet tas jebkurā gadījumā būs Saeimas darba jautājums, un ja kādam Saeimas deputātam ir šaubas par Stambulas konvencijas atbilstību Latvijas Republikas satversmei, tad, protams, ir dažādas iespējas saņemt jaunus juridiskus atzinumus, piemēram, Saeimas juridiskajā birojā, tāpat tās ir iespējami 20 deputātu pieteikums satversmes tiesā, lai satversmes tiesa izvērtē Stambulas konvencijas atbilstību Latvijas Republikas satversmei. Tā kā ir daudz dažādi mehānismi, ka Saeimas deputāti var pārliecināties par to, vai Stambulas konvencija ir pretrunā Latvijas Republikas satversmei vai nē. Tā kā, nu, tas ir laika jautājums, un es domāju, ka Saeimas deputāti pieņems pareizo lēmumu. BNS, lūdzu. Es gribēju prezidenta kungam pajautāt, ņemot vērā viņa izteikumus LNT, par Rasneču kungu, vai jūs rosināsiet kādas darbības ar viņu saistībā? Nav
noslēdzības izteikšanu vai ko citu? Nu, es nekādas šādas darbības nerosināšu. Es izteicu savu viedokli un līdzīgi, ka jebkuram ministram var būt personīgais viedoklis kādā jautājumā, un tas, ko es vakardien izteicu neapmierinātību, ir saistīti ar to, ka personīgais viedoklis tiek sajaukts ar konkrētās institūcijas, teiksim, šo juridisko viedokli, jo mēs tomēr esam pieraduši pie tā, ka Tieslietu ministrija sniedz neatkarīgu juridisku viedokli jebkurā jautājumā, vai tas būtu Stambulas konvencija, vai jebkura cita konvencija, vai ministra kabineta noteikuma projekts, un pēc pie šāda principa arī būtu vienmēr jāpieturās. Tas, ka cilvēkiem ir personīgais viedoklis, jā, mēs esam demokrātiska valsts, un mums var būt daudz un dažādi viedokļi dažādos jautājumos, tai skaitā par Stambulas konvenciju, bet tas tad nedrīkst nekādā gadījumā tikt izmantots, lai uzspiestu šo oficiālo neoficiālo tieslietu ministrijas viedokli. Tam jābūt ir neitrālam vērtējumam. Ja drīkst precizēt vēl par šo Rāsniķa kunga gadījumu, vai jūs tad uzticaties Rāsniķa kungam kā ministram, vai tomēr nē? Prezidentam nav jāvērtē uzticamība, neuzticamība, jo mums ir koalīcijas valdība, un koalīcijas valdībā strādā ministri, līdz ar to, teiksim, tas ir valdības vadītāja un kopumā koalīcijas jautājums par ministru spēju strādāt kopīgā komandā. Pēdējais jautājums, Leta. Sveicināt, Edgars Skvarīgs aģentūra Leta, turpinot par Rāsniešu kungu. Šis drīzāk kāds laika jautājums, kad jūs aicināsiet viņu uz pārunām, uz tikšanās? Nu, man notiek tikšanās ar daudz un dažādiem ministriem, un tajā brīdī, kad pienāks tikšanās kārta ar Rasnečo kungu, protams, ka šī tikšanās notiks, bet tas nav jautājums, kad viņa steidzami tiks organizēta, jo, kā jau es teicu, katram cilvēkam var būt savs viedoklis, bet viņu nedrīkst uzspiest kā oficiālu valsts institūciju viedokli. Nu, gan vēl pēdējais Latvijas televīzija. Jā, vēl viens jautājums bija neskaidrs par Belēviča kungu, jo Kučinska kungs, jūsu padomnieks Aigars Freimanis ir izteicies, ka Belēviča kungs nav īstajā vietā šajā te veselības ministra amatā. Ņemot vairāk, tas ir jūsu padomnieks, un viņš ir izteicis savu personisko viedokli, kā, bet tomēr vai jūs uzskatāt, ka Belēviča kungs ir cilvēks īstajā vietā, un es arī gribētu citēt prezidenta viedokli, vai kāds ir jūsu priekšstats par to, kā strādā veselības ministrs? Nu, Freimanis kungs arī šajā intervijā ir vairāk kārt teicis par savu personisko viedokli, un jebkurā gadījumā neatkarīgi, vai kāds man ir padomnieks vai nav, viņam ir arī savs viedoklis, tāpat kā man nav obligāti pildām viedokļi, kas ir maniem padomniekiem. Kas attiecas uz Belēviča kungu, tad, protams, kad viss ir viņa rokās. Valdības rīcības plāns, ļoti strikts uzdevums ir noteicis veselības ministram, un ticat jau, negaidot pat termiņus, mums notiek pārunas un monitorings par to, kā veicas un viss. Un man kritērija gan viņam, gan jebkuram citam ministram būs tieši tas, kā veicas ar iecerēto darbu, ar iecerētajām reformām. Tā kā citu kritēriju nebūs. Mans uzstādījums valdības darbā bija, ka valdība jāstrādā kā komandai, un tāpēc es nevēlos kādu komandas locekli speciāli izraut ārā no komandas, jo mans uzstādījums ir, ka veselības sistēmā ir jābūt reformai, kas nozīmē gan veselības aprūpes pakalpojumu pieejamības nodrošināšanu visiem Latvijas iedzīvotājiem, rindu mazināšana, darba samaksas jautājumi un daudz citi jautājumi. Tas ir tas, ko es prasu no premjera, un to, vai kāds ministris tiek galā ar viņiem dotajiem uzdevumiem, tas jau, protams, ir premjera kā valdības vadītāja uzdevums novērtēt vai attiecīgiem ministri attiecīgos amatos spēja tikt galā ar tiem uzdevumiem, ko valdība pati sev ir izvirzījusi, kādus mērķus ir noteikusi un kādos laikarāmjos tam ir jānotiek. Un tad, protams, ja kāds netiek ar kaut ko galā, tad, protams, ir premjeram jāvērtē,
katra ministra darbs un viņa atbilstība konkrētam amatam. Tā kā es šeit negribētu izdalīt kaut ko īpaši. Paldies!